Glābt vairs nevar, jālikvidē. Tā šodien secināja Rīgas domnieki, atbalstot apdrošināšanas kompānijas Rīgas slimokās likvidāciju. Galīgais lēmums vēl jāpieņem domes sēdē, bet visticamāk uzņēmuma dienas ir skaitītas. Tematu turpina Gunita Āre. Panorāma šodien saņēma vairākas elektroniskā pasta vēstules, kurās uzdots viens vienīgs jautājums – kas notiks ar manu apdrošināšanas polisi, kas iegādāta Rīgas slimokasē? Kompānijā Latvijas televīzijai apliecināja, jaunas polises vairs netiek tirgotas, bet esošie klienti tiek apkalpoti. To kompānija turpinās darīt, līdz beigsies pēdējās nopirktās polises derīguma termiņš. Līguma ar klientiem pirms termiņa netiks lausti. Rīgas slimokāsas birojā šodien apmeklētāji mazāk nekā iepriekš. Tomēr cilvēki ierodas gan pēc apdrošināšanas atlīdzības, gan uzdot neskaidros jautājumus. Beidzās polis, sagatavojos doties pie daktera. Man jau izdevs sociālais dienests, bet kā nu būs, nezinu. Iešu noskaidrot. Mani veicies, es tik bieži neslimoju. Cilvēki, kuriem pašvaldība piešķīrus veselības pabalstu, jau vairākus gadus izmantoja veselības apdrošināšanas polises, bet šogad tas vairs nebūs iespējams. Rīgas domas labklājības pārvaldē skaidro, kurš līdz pērnā gada 21. Decembrim pagūs saņemt polisi, tas to varēs izmantot. Pārējiem čekus par saņemtajiem pakalpojumiem vai ārsta izrakstītos rēķinus būs jānes uz pilsētu sociālo nodeļu. Šāda veida polises maksā ļoti dārgi un var teikt tā, viņi, protams, ir drošības garants iedzīvotājiem ar zemiem ienākumiem. Tomēr, jāsaka, vai viņi vienmēr sasniedz to mērķi, kā tas bija plānots. Šobrīd mums ir ļoti jāsako tam, lai piešķirtā palīdzība sasniegtu tieši to mērķi, kam viņi ir domāti. Rīgas domas pilsētas īpašuma komitejas deputāti šodien aptuveni stundu sprieda, vai kompāniju var un vajag glābt. Lai Rīgas slimokās varētu turpināt darbu, tās pamata kapitālā būtu jāiegulda 1 miljonus latu. Rīgas domas budžetā tādas naudas nav, un ja arī būtu, daļa deputāti par to noteikti iebilstu. Jo 1 miljonus jau tur tik ieguldīts, birka laikā mēs ieguldīsim vēl, un es domāju, ka aizies pa burbulu vēlreiz. Kādēļ neviens nepamanīja, ka Rīgas slimokās virzās arvien tuvāk bankrutam? Kurš vainojums domē 100% piedarošā uzņēmuma bankrutā? Uz šiem jautājumiem atbildes vēl tiks meklētas. Šim uzņēmumam attīstoties pēdējā gada laika bija izdrīzāk pieļautas kļūdas, un to mēs redzam arī pagājušajā gadā, kad iepriekšējais domes sasākums bija pielicis naudu kapitālam. Un tagad turpināt šo praksi, likt naudu no Rīgas iedzīvotāji no samaksātiem nodokļiem, tas nebūtu pareizi. Par kompānijas likvidāciju vēl jālemj Rīgas domei. Gunita Āre, Juris Rītiņš, Latvijas televīzija.